Jēkabpils valsts ģimnāzijas kolektīvs sirsnīgā pasākumā atvadījās no mācību iestādes ilgadējā direktore Valerijāna Vizuļa. Viņš skolas priekšā iestādīja arī ozoli, kas bieži tiek uzskatīts par spēka, izturības un ilgmūžības simbolu. Valerijāns Vizulis 1982. Gadā sāka strādāt par skolotāju, pasniedzot matemātiku un fiziku. Tāpat viņš darbojās kā treneris sporta skolas Dambretes spēles interšu pulciņā. Par mācību iestādes direktoru viņš kļuva 2009. Gada jūnijā, taču pirms tam teju pusgadu bija šo pienākumu izpildītājs. Ilgadējais skolas direktors spilgti atcerās savu pirmo darba dienu ģimnāzijā. Bija ļoti grūta diena, un katra nākošā bija grūta. Un līdz pat šī gada 21. Augustam katra diena grūta. Nu īstenībā tas ir tāds pagrūts darbs. Te ir tā kā maratonā. Ja tu skrīji maratonā, te ir 42 km jānoskrien. O, man precīzi sakrīt 42 nostrādātie gadi, iznāk gan īsti kā maratons noskrietis. Tāpat bijušais skolas direktors stāsta, ka katrā amatā ir divi priecīgi momenti, un viens no tiem ir pirmā darba diena. Šajā darbā tas otrs priecīgās brīdis ir, tad, kad tu pabeidz to karjeru. Man ir nostrādāti 42 gadi, un patiešām liels prieks. Un to prieku, protams, palielina kolēģu sirsnība. Tāpat svinīgā pasākuma laikā tika godināta Jēkabpils valsts ģimnāzijas direktora vietniece Skaidrīte Ozoliņa, kura ar šo gadu vairs nepildīs šī amata pienākumus. Savukārt latviešu valodas skolotāju Kristīni Modniku kolēģis veica apaļā jubilejā. Esmu šajā kategorijā, laikam, mūžam jaunā. Ja? Neskatoties uz personas kodu un gadiem, kas tomēr mainās, nemainīgi man ir palicis šis novērtējums. Tu esi tik jauna. Jēkabpils novada pašvaldība ir izsludinājusi konkursu uz direktora amatu. Pašlaik direktoru pienākumu izpildītāja ir Sarmīta Stikāne, kura Jēkabpils valsts ģimnāzijā strādā par pedagogu jau aptuveni 10 gadus. Kā te Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.